pēc trīs nedēļu ceļojuma mēs sasniedzam Lieldienas salu. Nu, jāsaka, tā ir fantastiska vieta. Un man bija pārsteigums tās Moa skulptūras, bet tad, kad tu viņus tomēr pirmoreiz redz, tas ir ko vērts. Mēs noierējam mašīnu, apbraukājām salu, apstiemies tās vietas, kur tās skulptūras tika izgatavotas. Dažs liekas, ka kaut kas ir noticis, viņi pametuši pusratā. Kas noticis, to joprojām zinātnieki nav atklājuši.